Mazliet miegaina, bet priecīga par dziesmu un deju svētku otro dienu ir pastāvnieku deju kolektīva bērni. Tā izritējas garos mēģinājumos un ļāvus apjaust skaisto rakstu tapšanas aizkulis. Jēkabpils kolektīvam turpina sekot Karīna Rubene. Ir otrdienas vakars, kad pastāvnieki mazliet iepazinuši lielo svētku mēģinājumu garšu un nodejojuši laureātu koncertu, beidzot tiek līdz skolai, vietai, kas līdz pat nedēļas beigām būs viņu mājas. Es domāju, ka jāpēc kāds. Mums gan līdz un pērkons ir un zibens. Lai atnestu visas līdzi paņemtās mantas, ceļš no autobusa uz klasi jāmēro vairāk kārt. Tāda tā kā ir gulta. Lai vieglāk gulēt, jā. Pati uznesi augšā viņu? Jā. Tik daudz spēks bija. Zēni jau piedāvāja palīdzēt. Bet? Es pati pamēģināju. Kā vietas sadalījāt? Nā, tas teicāmies, ka man ir ieņemt labākās vietas. Savādāk jau būtu palikušas tās pašas slītākās. Kad pie vakariņu galda skolotāja atgādina meitenes jālaiž pa priekšu, tad gan puišiem būtu džentelmeņiem jau apnicis. Nesanāca īpaši neko ieēst dienā. Maizītes pagrauc tagad gribas ēst. Nu, kā garšo? Labi. Ēst ļoti gribējāt? Jā. Spēks bija dejot šodien vispār? Ļoti bija spēks. Arī šis rīts pastāvniekiem sākās ļoti agri, 6:00 viņi cēlās, lai jau 8:00 sāktu apgūt plašo Daugavas stadiona deju laukumu. Puiši meitenēm dažreiz traucēja gulēt. Kā viņi traucēja? Viņi klaigāja un visu laiku kaut ko ēda. Un kā jūs tikāt galā ar to visu? Mēģinājām aizdrukt, un kad skolotāji atnāca, tad visi uzreiz gulēja. Mums drusīt varbūt kavējās saimniecītes, likās vēl pie ritma nav pieraduši, mums iznāca brokastiņas. Un tad mēs drusīt sākumu kavējām ar skriešanām pār tiltu, par margām jau paspējām, lekas bērniem jāizstās, ko pēc tam nedrīkstēs darīt. Bet... Pirmās divas stundas uz laukuma aizritējušas spraigā darbā. Es neredzu smaidu. Es neredzu asumu, es neredzu šarmu, es neredzu līdz galam tehniku. Pie tāda veida mēģinājumiem bērni nav raduši un skaļās virsvadītāju balsis viņu smulsina. Mazākie pastāvnieki brīžiem vienkārši aizspiež ausis ciet, bet vadītāji saka, es jau nevaru paskaidrot, ka tā darīt nav smuki, jo skaļruņu dēļ viņi nedzird arī mani. Grūti gāja, jo tur daudz jāmēģina un viss bija citādāk. Bet saprast visu var, nu tie virsvadītāji tā kā laipni, draudzīgi? Nevar saprast, skaļi ļoti ir. Lielajiem iet vieglāk skaistie zīmējumi veidojas daudz saskanīgākā atmosfērā un kļūdas līdz svētkiem vēl ir laiks labot. Acis mirdz, lēnām skrienam, bet skaisti rokas plaši izplastas mīļumiņi. Īsajos starplaikos viņi rīko kūleņu mačus un cīkstēšanās turnīrus, bet garajos zoodārza vietā labāk izvēlas skolu. Nāk tiešām miegs vai kājas vairāk sagurušas tikai? Nu, kājas sagurušas. Mammām par mēģinājumos pieredzēto jau tiek stāstīts daudz atklātāk. Viņa kliedza mikrofonā. Pēc trakā rīta gribas mierīgu pusdienlaiku, kā nekām atpūtai dotas 1-2 stundas, un tad jāsteidzas uz nākamo mēģinājumu. Karīna Rubenainis, Kupčs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.